Slīd redzēsim, tas būs Sandris Kjops, zini tādu, ja? Es dzirdēju. Sandris Kjops no grupas Titāniks, dziesma Pīlādžoga. Paskatīsimies, tā kā tava reakcija arī, ja? Man nekas vairs nespēja pārsteigt. Atšķi, tu esi redzējis to klipu? Man atlikās, ka man nekas vairs nespēja pārsteigt. Jūs piekritīsiet, mūsu dzīve ir kā pa jūras viļņiem, te augšā un lejā, un šis Titāniks ir nogrimis starp brīnišķīgām sievietēm. Sagaidām viņu ar aplausiem. Nav reāli, nav reāli, kas ir konfējis. Nevar uztaisīt konfējis, lai arī kā tu gribētu. Droši vien šajā brīdī ir jāsaka tā. Ja vīrietis puteņa laikā ir kopā ar divām daļām būtnēm, tad tas nozīmē, ka viņa gribēšana sapas ar varēšanu. Un šajā brīdī ir vienkārši jāatkāpjas un jāpapauj.